Selma Leverens ir bijusī partijas progresīvie biedre, cilvēktiesību un vides aktīviste. Viņa vakar vietnē X publicēja šādu fotogrāfiju. Vēlāk kāds kādu izaicinājis bildi modificēt, un kāds anonīms konts to arī izdarīja. Ar lietotni Photoshop panāca, ka Selma bildē izskatās kaila, un vēlāk modificēto bildi arī publicēja. Diezgan vaiprātīgi, jo tagad tas ir izdzēsts, bet nu... Ja tas nebūtu izdēsts, un droši vien tāpat ar screenshotiem, tā kā tagad visu laiku ieguglējot manu vārdu, paskatoties manu vārdu Twitterī, to var atrast. Un nu, tas ir diezgan traki. Anonīmā konta īpašnieks par sevi norādījis tikai, ka ir divu meitu tēvs. Jautājām arī viņam, kāpēc publicēja erotiskā stilā rediģētu attēlu. Viņš atbildēja ar retorisku jautājumu – palīdzēt ar papildus finanšu līdzekļu piesaisti. Un gulēt aizgāju ar sajūtu, ka būs sanācis labs joks, kas noteikti nepaliks nepamanīts. Selma Leverense gan to nebūtu neuztvēr kā joku. Viņai šādas pieredzes līdz šim nav bijis, sola vērsties valsts policijā. Man personīgi ne, bet visā pasaulē jau tā ir dzimtē balstītas vardarbības forma, kas notiek ar dažādām sievietēm. Līdz ar to man šķiet arī pat vairāk valstu vadītājiem ir bijusi līdzīga pieredze. Līdz ar to, nu, tas, protams, nav nekas tāds pārsteidzošs vai šokējošs, bet tomēr personīgā līmenī tas ir diezgan traģiski. Šī problēma kļūst tikai lielāka, norāda NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra direktors. Ir teju pasaules slaveni piemēri, kur rediģētas un ar mākslīgo intelektu radītas bildes ar Romas pāvestu. Arī mēs šodien paeksperimentējām ar lietotnēm, kuras ļauj rediģēt bildes. Izmantojām manu bildi hokeja čempionāta laikā kopā ar ziņu vadītājiem. Vien brīdis un ieguvām bildes, kurās mūsu apģērbs nomainīts pret citu. Rezultāti nav perfekti, bet uz pirmo acu skatienu gana pārliecinoši. Jānis Sārts pauš, ka šādus rīkus visā pasaulē izmanto arvien biežāk un tie kļūst arvien labāki. Vienīgais, par ko var brīnīties, ka Latvijā viņi, paldies Dievam, tik maz ir izmantot, jau šobrīd ir grūti noteikt, kas ir reāls saturs, kas ir mākslīgā intelekta ģenerēts, un šī tendence tikai palielinās, ja būs arvien mazāk tāda pilnīgi autentiska satura. Bet vai var ko darīt, ja kāds rediģējis privātpersonas bildi un publiskojas? Valsts policijā atbildīsi. Par personas datu izmantošanu aicinām vērsties datu valsts inspekcijā. Vienlaiks persona var vērsties policijā ar iesniegumu. Tas tiks izskatīts un attiecīgi vērtēts, bet plašāk nevaram komentēt. Datu valsts inspekcijai arī jautājām, bet tur atbildi, ka tas tomēr ir vairāk policijas jautājums. Inspekcijai arī neesot pieredze ar šādiem gadījumiem. NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra direktors paredz, ka šādu gadījumu paliks arvien vairāk, bet viņam lielākas bažas ir par citiem mākslīgā intelekta rīkiem, tādiem, kuri ļauj atdarināt citu cilvēku balsis. Dāvids Frenefelds, Kārlis Miksons, Latvijas televīzija.